Nē, nē, es tā skatos tikai, paldies. Ir jau skaisti gaļiņi, protams, jā. Man jau te viss kaut kas ir, es nezinu, vai man kaut ko vēl ļoti vajadzētu. No kur pagasti jūs esat? Kuldīga. Tā ir skaista vieta, droši, nu, gaļiņa arī skaista, jā. Es nezinu. Nē, nu kaut ko jau svētdienas rītā gribās tā stingrāk, tādā ziņā jau jā. Varbūt kaut ko jāpaņem. Varbūt vienkārši kaut kādu kūpinājumu, kas jums tur ir tāds? Zemnieku gaļiņu, jā, piemēram. Nu kaut kādu mazu tādu gabalīnu, ne pārāk lielu, jā. Nē, tu blakus, tas ir smukāks, jā. Paldies. Daudz cilvēku šodien, jā. Jā, tik būs labi, paldies. Un tad vēl... Nu, varbūt kāds bērns īsiņas, jā, nāk ciemos, jā. Radinieki mazai viņiem ļoti garšo. Jā, to, nu kā, 20, nē, nu mazāk, joši 15, jā. Tā, smuki balti, jā. Rūbeņi, jā. Būs, jā, nākšu vēl kādreiz, protams, jā, paldies. Tā, tad tas būs man tā, un cik tas kopā... Un tas melnais stūrītī, kas tas ir? Nē, tāds tā kā izskatās pēc rulādes, bet tā laikam nav rulāde. Nē, nē, blakus speķītim. Nu, tā ir pīrā gaļiņā. Nē, zemāk, augstāk, es nebēju teikt. Augstāk, un tāds melns, nu, apaļš, jā. Laikam, daudz esat strādājuši šonedēļ. Nu, kā tad jūs neredzat, nu, blākus pīrā gaļiņai, nu, tai kantainēji, nu, tas melnais apaļais. Stūrītī pašā, nu, viņš tāds spīdī, nu, tā kā, kad uzvelk pāri, jūs, nu, to vaska, to apvalciņu, nu, bet jūs neredzat, nu, viņš tāds, nu, tā kā melonī tikai melns, nu, tur stūrī, nu, tāds, nu, viņš tāds izskatās, tā kā, nu, varētu teikt, pilnīgi...